Da. Ko ir kaut kas veikals? Nu, pēc trubiņas tam līdzīgi gandrīz 20 eiro. Visādi sīkumiņi tam līdzīgi. Tur būtu skočs, sietiņš, skrūvus visādas, krustslēdzes, gofras. Ne, pēc prātiši, ko es taisu šitā gofras. Tā. Ko es te sataisīju? Uzlikt tikai tos zelžus. Tos sataisīju. Nolimiņu vajag augšu, kad tur uztaisīšu. Augšu uztaisīšu. Saliekšu tos dzelzīšu. Mēs to gofru nopiktu. Man jāuztais putisūcēs. Man jāizsūc visi tie putikļi. Jāizsūc visi putikļi. Nu, jāizsūc visi bagie grūži. Tur vienkārši visādi grūži. Jāizsūc. Un tā. Domāju, ja vēl kaut kādās divas stundas pastrādās, tad zinu. Vajadzēja pamēģināt to, kurē pamēģināt. Tad mēs uzrādīsim ģipsi cauri. Ģipsi cauri. Vienes nav. Nafīgi, ģipsi nesanāk. Tas nesanāks. Es domāju, ka nesanāks arī tur. Mums ir jātais. Šitas baigās.
to nu tik gofa to nupirku. Tur mēs liksim. Tā, pasūcēs, tur mēs. Jā. Tur mēs liekam. Tā. Nu, varbūt trīs metriši, nu, bet ir vajadzēja vairāk. Vajadzēja vairāk. Tas ir viens. Un tā, tu vajadzētu kaut kā viņus izrādīt. Nevar. Kaut kā tik vajadzētu šādās te ārā. Noteikti, ka vēl kāds ārā. Vēl kāds! Bet viņš lielāks ārā. Vai nav? Super. Nu. Neietiekšā. Nu, neietiekšā, neietiekšā. Tad šitā vajadzēt. Davai mēs šitā. Tas ir maksājums 27 saņi. Tur mēs izbalzīsim ārā. Iedzimsim gumiju ārā. Tā. Lekser, brīls, tu man brīls. Ai, tu pušies tas izciet. Tā, noviedzīt šo krabu plastiņu nost. Tā, tu mums ir sveks. Kaut te mētājās, kādi jums ar man mētājās kaut kur to? Super. Tā. Super. Iekšā. Vajadzēs pēl lielāku kompiktu atrobīju. Labi, ieskatīsim, mēs skoči. Mums skoči. Mums skoči. Nuskačoju. Nuskačoju patās. Jāslēdz iekšā, jā? Tas ir ciklops. Tas ir ciklops. Nu, redzēs, viņš iztīrīja cikā. Redzēsim, kā viņš pagaidu. Nu, nu. Nu, baigi ar skaņu. Tā, paskatāmies, kas mums pat uz sanāca. Tā, kaut ko būtu.
Toties es vaļā. Šitas ņemās vērā. Kas parbūt, tas te iekš apsanāts. Tukšs! Tā viņš tāds bija, grūži netie tādi. Tāds šķi nekas tur mainījies. Bija kaut matiņas savilka. Matiņas aizņemāja. Man jau baigās skaņa bija. Tā. Ok, man būtu tur jāiztiek kāds filtrs. Kas te ir? Laisam vaļā, mēs tā tur izstās. Viet, visi grūži iekšā ir. Visi grūži iekšā. Visšā putekļi jau iekšā nāk. Baigā skaņa bija. Vajadzēs man kaut ko uzlikt uz galvu. Šaurāko galvu vajadzētu atrast. Uzlikt kaut rezidanci vai baigarā trūk, baigā rezidanti. Bet neizpār sūkt. Sūts iekšā grūži. Tā kā nekāda vaina nav. Bet baigā skaņa. Labi, nesanāca kā. Es domāju, ka nekas nebūs, nekas tomīdzīgs, bet tā sanāca, ka sanāca. Vakars jau. Un pusdienas laiks. Līdz okram. Matis piskrūvēt. Tik ātri neiet. Uznes to no programmu. Pagājušā remontu. Jāizmanto, kad maliņām.